tāds aktualitāti nav zaudējis arī šobrīd. Es domāju, mums piedziedāji noteikti jūs lielākā daļa zināsiet, kas zin, var droši dziedāt līdzi. Pieku un skrien debesīs, nosties brāl jau vīnīts, ko ziemeļa vēš atnesīs. Pērku anu vai dziesmu, jūs tu būs sienkaujas saun, Sāha zirgu skābu, vēļa atzēdu tik daudz. Vai atdarīsi viņas to, iekūt skrien debesīs. Mosies brāvjau līdz, iekūt skrien debesīs. Sies brāvjau līdz, varbūt ceļš būs tāls, simtreiz saule vietēs, varbūt nespēks māks, vien mēnes mīglu kliedēs, tieku skrien debesīs. Mosies brāvjau līdz, tieku skrien debesīs. Mosies brāvjau līdz, tur, kur izbeigties ceļš, tev būs jāuzar lauks, vai mēs iesi tur vēš. Rāžu daudz dāls pļāvus, tur, kur izbeigties ceļš. Tev būs jauz ar lauks, vaik mēs iesi tur vēš. Rāžu daudz dāls pļāvus, piekūt skrien debesīs. Mosties brāvjau rīts, iekūt skrien debesīs. Mosties brāvjau rīts, iekūt skrien debesīs. Mosties brāvjau rīts, ko ziemeļa vēš atnesīs. Kārku anu vai dziesmu, piekūt skrien debesīs. Mosties brāvjau rīts, piekūt skrien debesīs. Mosties brāvjau rīts. Sveicināti visi klātesošie, lielākā daļa mani jau droši vien pazīst, tāpēc gari nestāstīšu, tātad esmu vēsturnieks, nedaudz notu pētnieks, nedaudz zemessargs un arī vides aktīvists. Par pārējo jau uzzināsiet varbūt laika gaitā, tāpēc tiešām priecājos par visiem, kas šeit sanākuši, un tāpēc došu vārdu. Jā, pieminēšu vēl, ka esmu Lucelsals ekokopienas idejas autors savā laikā, un tāpēc ļoti esmu pateicīgs Emīlam, kurš šobrīd šo iniciatīvu ir pārņēmis, un kurš arī pastāstīs par iemeslu, kāpēc mēs šeit esam sanākuši, un galvenokārt par šo pārmaiņu iniciatīvu kustību, ko mēs arī šimī reizē vēlamies veidot, un visi sadarboties šajā darbībā.
Lūdzu, vārdu Emīlam. Jā, paldies, Jāni. Paldies visiem. Paldies visiem, kas ir ieradušies. Šodien mēs gribējām jūs iepazīstināt ar šo pārmaiņu pilsētu modeli, kas jau ir izveidojies visā pasaulē. Un varbūt sākšu to, kā tas viss sākās. Pirms 7 gadiem Anglijā cilvēki konstatēja vairākas problēmas, un viņi saprata, ka kaut kas ir jāmaina tajā visā sistēmā, kā tas darbojās, un tāpēc viņi radīja šo te pārmaiņu pilsētu ideju, un sāka veidot pārmaiņu iniciatīvas katrā pilsētā. Tagad jau tas ir izaudzis līdz tik lielai kustībai, kas ir aptvērs visu pasauli, gan Lielbritānijā, ASV, Kanādā un Austrālijā, darbojas jau vairāk nekā 450 pārmaiņu pilsētas, vairāk nekā 45 valstīs. Un šī ideja balstās uz zinātnieku brīdinājumiem par naftas izsīkšanu un klimata pārmaiņu draudiem, kas radīs visaptarošas pārmaiņas, jo īpaši industriāli attīstītajās valstīs. Un pārmaiņu pilsētas radošā un unikālā veidā novērš šos riskus, īstenojot dzīvē slepeno principu domāt globāli un rīkoties lokāli. Tas varbūt ir tā īsumā par šo te ideju. Bet par šīs dienas plānu es varbūt uzmetīšu nelielu uzmetumu, lai jums ir skaidrs, kā mēs viņas iedomājušies. Tad es to jūs iepazīstināšu ar nedaudz padziļinātāk par šo te pārmaiņu pilsētas modeli. Pastāstīšu, kas notiek pasaulē, kas notiek Latvijā. Pēc tam mēs esam uzaicinājuši šodien arī vairākas iniciatīvas un kopienas un organizācijas nevalstiskās. Mēs arī lūksim jūsu prezentācijas. Pēc tam kaut kādā brīdī būs neliela pauze un būs arī uzkodas un ielasts. Un otrajā daļā tad būs grupu darbs, kurā tad mēs dalīsimies grupās un mēģināsim izanalizēt kaut kādas vienas kopienas vai iniciatīvas kaut kādu problēmu, lai padziļinātāk iepazītos ar to un tā rezultātā varbūt vairāk viens ar otru satrinātos un sākt izprast lietu būtību. Un pēc tam noslēgumā tad būs arī kaut secinājumi un tas skats uz nākotni, kādu varētu būt tālākie darbi, pasākumi, ko mēs varētu organizēt, iespējams, kopā jau, vai kā viens otram varētu palīdzēt un kā tas viss Rīgā varētu izskatīties turpmāk. Nu, tas ir tā par šīs dienas plānu. Es paturpināšu par šo te pārmaiņu pilsētu. Šī informācija, ko es tagad lasu, viņa ir pieejama internetā. Pirmā pārmaiņa iniciatīva, kas Latvijā izveidojās, bija iekšvilks pārmaiņa iniciatīva. Tas koordinātors Artūrs Pols, viņam ļoti laba mājaslapa, iekšvilks pārmaiņa iniciatīva, kur ir iespējams iepazīties ar visu šo informāciju. Un es varbūt arī pastāstīšu vairāk par to. Pārmaiņu pilsēta ir kāds konkrēts apdzīvotas vietas, pilsētas rajona, mazpilsētas ciemata lauka reģiona, iedzīvotāju paša organizēšanās, kuras galvenie uzdevumi ir pirmais – veicināt neatkarību no naftas un citiem fosilajiem energoresursiem, otrais – samazināt CO2 un citu gāzu izmešu, kas ietekmē globālās klimata pārmaiņas. Tātad, lai īstenot uzdevumus, ir jādomā, kā veicināt patēriņu tuvāk dzīvesvietai, veicināt ražošanu tuvāk dzīvesvietai, veicināt maksājumus tuvāk dzīvesvietai, radīt vietēju energoapgādes infrastruktūru, mācīt un atjaunot cilvēkiem sadzīves prasmes, nodrošināt vietēju pārtikas apgādi, izstrādāt energo
patēriņa samazināšanās plānus, nodrošināt vietēju veselības aprūpi, radīt vietēju sistēmu preču un pakalpojumu maiņai. Īsāk sakot, pārmaiņu pilsētas iniciatīva ar vietējiem resursiem padara attiecīgo dzīves vietu ilgtspējīgu. Pārmaiņu pilsēta ilgtspējība iekļauj arī ilgtspējīgu cilvēcisko attiecību uzturēšanu, kas ir saskaņā ar permakultūras principiem. Pārmaiņu pilsētas ideja un principi ir nesakrājami saistīti ar permakultūras ideju un principiem. Un tie, kas varbūt ir jau kādreiz iepazinušies ar permakultūru, permakultūrā ir šādi 12 pamata principi, uz kuriem šī sistēma balstās. Un te arī ir uzrakstīti salīdzinājumi ar šiem pārmaiņu pilsētām. Pirmais princips ir novērošana un iedarbība. Piemērs, pirms ar kura projekta sākšanas noskaidro, kas jau notiek tuvējā apkārtnē. Piemēram, tagad, tas ir, ko mēs sākam, ka mēs arī gribam uzzināt, kas notiek Latvijā, kas notiek Rīgā jau, kas ir jau aktuālākie projekti un kā mēs varam sadarboties. Otrais princips ir tvert un uzkrāt enerģiju. Izmanto enerģiju, kuru atrājas pārmaiņu modelis. Radi dažādus veidus, kā cilvēkiem iesaistīties un atbalstīt projektus. Tad šis viens no pasākumiem varētu teikt. Trešais princips – iegūt ražu. Pasākumos kolekcionē idejas līmlapiņā vai plakātiem. Šodien mēs tieši to arī darīsim. Pielietot pašregulāciju un pieņemt atsauksmes atbildes reakcijas. Radi iespējas kopienā izteikt savas domas, savos plānos iekļauj izvērtēšanas un attīstības iespējas. Šodien mēs arī tāpēc uzklausīsim jūs. Izmantot un novērtēt atjaunumos resursus un pakalpojumus. Strādā ar esošām aktualitātēm, tendencēm un projektiem, kur vien iespējams. Tātad nākošais. Neražot zudumus un atkritumus. Izmanto psiholoģisko apziņu, lai izvairītos no konfliktiem, kur vien iespējams, tātad labas attiecības. Plānot no mustura dizaina līdz detaļām. Energopatēriņa samazināšanas, plānošanas, strateģiskā kā arī mikro līmeņa. Integrēt, nevis dalīt. Sadarbība. Izmantot sīkus un lēnus pakāpeniskus risinājumus. Dod grupai laiku, lai tā veidotos un augtu pirms sākas reāla darbība. Šajā punktā es gribēju piemitināt, ka bieži vien mūsu Lucavas Eko kopienas sakarā pieredze rādījusi tāda, kad bieži vien šis laiks ir kā nav dots un pirms sākas šī reālā darbība un tāpēc bieži vien ir tā, ka kaut kāda darbība ir sasteigta un tāpēc tiešām šis laiks lai augtu un veidotos, ir ļoti nepieciešams. Gribētu piebilst šādā sakarā, ka mums ļoti par labu nāca tas, ka Lucavas vēl netika pārdot 10. oktobrī. Līdz ar to mums šobrīd ir laiks vismaz līdz nākamai izsolei veidot kaut kādu spēcīgāku kustību Lucavas vēl aizstāvībai. Kaut vai šis piemērs. Jā. Atvainojot par traucēm. Nākošais princips ir izmantot un novērtēt daudzveidību. Vajag iekļaut tās lietas kā gan, nevis vai vienu vai otru. Strādāsim gan pēc tava prāta, gan man. Uzklausīt arī citus un veidot šo holistisko skatījumu. Izmantot un novērtēt robežoslas malas. Robežas starp sistēmām ir interesantas, starp esošām un jaunām kustībām, valdību un uzņēmējiem, jauniem un vecajiem, pa savos projektos rīko daudz sanāksmes. Kā piemēru var minēt, kad mēs nesen arī bijām Rīgas domē, un tur interesanti izvērtās tas viss pasākums, tā kā vajag sadarboties patiesībā ar visiem, ar kuriem ir iespējams sadarboties. Radoši un pēdējais princips – radoši izmantot un reaģēt uz pārmaiņām. Saglabā vīziju atvērtu, aktīvu un radošu. Nesasien to un nepārstāji to attīstīt.
Nu, šajā sakrā es gribētu teikt, ka pārmaiņu kustības ideja tieši tādu mēs arī viņu vēlamies paturēt un redzēt, lai tā nebūtu kaut kāda viena biedrība vai viena organizācija. Tā ir jābūt līdzīga kā Free Riga, piemēram, kas ir jau kā kustība, kas ir atvērta ikvienam. Faktiski tagad jau Free Riga ir biedrība nodibinājusies, viņiem tā struktūra tur sāk veidoties, bet teiksim, šajā stadijā izskatās, ka tā pārmaiņu pilsēta kustība, viņai ir jābūt tādai, kad sanāk kopā organizācijas, biedrības un kaut kādas kustības, tāpat arī no apkaimēm un rajoniem. Sanāk šie te apkārtējie līderi un veido kaut kādas saites un sadarbību, tā rezultātā veicinot šo te pašu iniciatīvu un uz pašu iniciatīvu balstītu kaut kādu pilsētas veidošanu. Es atvainojos, Jāni, tu var redzēt no gaismas bišķiņu paiet mums, lai viņu var redzēt. Paldies. Nu jā, tātad, kā jau es teicu, tad šis galvenais iemesls ir šis piesārņojums un naftas izsīkšana. Es varbūt tagad neiedzināšos šajā jautājumā noteikti, par naftu. Nu jā, par permakultūras principu izmantošanu es jau tikko iezīmēju. Un tātad tas mērķis, kāpēc, ko mēs gribētu redzēt šeit Rīgā, kā jūs teicu, ir apvienot šīs apkājumas, biedrības un organizācijas, izveidot vienotu tīklu, kopīgiem spēkiem atbalstīt viens otru, uzklausīt un apzināt svarīgās lietas, veicināt komunikāciju un apzināties kopīgo mērķi. Tas rezultāts varētu būt tāds, kad izveidojas šī sadarbība un atbalsts, vai izveidojās kaut kādas darba grupas, kuras strādā pie kopējām aktuālām tēmām, kā arī mēs turpinām rīkot regulāru tikšanās, piemēram, vienu reizi mēnesī. Šī varētu būt kā pirmā no tikšanās reizēm, un turpmākajos mēnešos mēs arī varētu rīkot līdzīgas tikšanās. Un